departamenta būvmetodikas nodaļas vadošā metodikas eksperte. Un šodien... Es palūkšu, varbūt lūdzu visiem izslēgt mikrofonus, jo paralēli ļoti grūti stāstīt. Un šodien esmu sagatavojis tādu prezentāciju par būju, par vienkāršoto būvis kadastrālās uzmērīšanas procesu un iesniedzamajām vektoru datnēm. Šis webinārs tapa pēc vairāku arhitektu lūguma, kuri griezās dienestā ar vēlmi, lai tiktu kaut kas detalizētāk pastāstīts par šo BKU vienkāršoto kārtību, par prasībām iesniedzamajām vektoru datnēm. Un tāpēc izstāstīšu, ka šāds pakalpojums ir pieejams, kas ir nepieciešams, lai dienestā iesniegtu šīs te vektoru datnes, kādas ir prasības šīm te vektoru datnēm. Un tad man ir lūgums, es nostāstīšu šo te prezentāciju un tad organizējam šo semināru tā, ka pēc prezentācijas jūs varēsiet uzdot jautājumus par šo, te vienkāršoto procesu, vai arī čatā jūs varat arī prezentācijas laikā uzrakstīt interesējušos jautājumus un pēc prezentācijas tad kopā ar kolēģiem arī uz šiem te jautājumiem atbildēsim. Ja būs, ja ir kaut kādi specifiski jautājumi vai kaut kādas individuālās situācijas nepa vienkāršoto šo te BKU procesu, tad prezentācijas beigās būs arī būvmetodikas nodaļas e-pasts, uz kuru tad var rakstīt un aprakstīt šo te konkrēto situāciju, un tad konkrēto situāciju tad arī izskatīsim no dienesta puses un sniegsim jums atbildi. Tā, es ceru, ka prezentācija ir redzama. Tātad par būju kadastrālās uzmērīšanas vienkāršoto kārtību un prasībām iesniedzamajai vektoru datnei. Kopš pagājušā gada 1. septembra Valsts zemes dienestā ir iespēja pasūtīt arī šo te BKU vienkāršotajā kārtībā. Principā šobrīd ir opcija trīs veidos pasūtīt kadastrālo uzmērīšanu. Līdzšinējā kārtībā, tad kad dienests brauc Ja viņi nedzirdam tevi. Tā, atvainojos. Tā, būju kadastrālās uzmērīšana vienkāršotajā kārtībā prasības iesniedzamajai vektoru datnei. Tad esmu jau apaču. Mēs neredzam tavu prezentāciju. Ā, tagad neredzat kaut kā. Jā. No paša sākuma, ja bija skaņas problēmas, ja? Bija un tad pārtrūka decitāms. Tad bija un pārtrūka skaidrs, jā, kad nošēroja prezentāciju, ja tad pārtrūka, jā? Nē, prezentācijas laikā. Ā, prezentācijas laikā, jā, labi. Tā, Tā, no pagājušā gada 1. septembra Valsts zemes dienestā ir iespēja pasūtīt būvis kadastrālo uzmērīšanu trijos veidos. Tātad veicot pilnu būvis kadastrālo uzmērīšanu, tas ir līdzšinējā kārtībā, kad dienests brauc apvidū, uzmēra pilnīgi visus datus, visus mērus un atbilstoši šai iegūtajai informācijai sagatavo ēkas stāvplānus. Un arī jau saplānoti.
Pēstīvie. Un arī šobrīd ir paredzēta šī Okay, vienkāršotā kārtība, kura ir pieejama tajos gadījumos, ja ir klienta iesniegums un dienestā ir iesniegta vektora datne, kas ir iesniegta vai nu ar BKU specifikāciju, vai nu bez BKU specifikācijas. Tā, kāds ir nošērojis ekrānu ar kaut ko citu? Nē, mēs redzam tavu. Ā, jūs redzat, tas manu, jā, bija kaut kas. Pagaidām, Nē, tās ir kaut kas cits, jā. Tā, man ir jāpāršēro, kāds ir uzlicis savu ekrānu, nospiedis pulkšēru. Tagad ir manējais, jā? Jā, tagad tavējais. Jā, kāds cits. Ieslēdz. Tā, par kārtību, ja klientam ir vēlme ierosināt šo te vienkāršoto kārtību. Slēdz ārā man. Dienestā ir jāiesniedz iesniegums. Es palūkšu lūdzu izslēgt mikrofonus, jo ir ļoti grūti stāstīt, kad ir fona troksnis. Tātad dienestā ir jāiesniedz klientam ir jāiesniedz iesniegums ar lūgumu veikt eks vai telpu grupas kadastrālo uzmērīšanu vienkāršotajā kārtībā. Un papildus ir jāiesniedz ēkas stāvplāns vai telpu grupas plāns, kas atbilst izbūvētai situācijai apvidū un ir sagatavots vektordatu DGN vai DVG formātā, kas ir parakstīts ar drošu elektronisku parakstu. Un to ir parakstījis dokumenta autors. Šeit ir ļoti būtiska niance, ka šai te vektora datne ir jābūt tātad noteiktā formātā. Viņai ir jāatbilst faktiskai situācijai apvidū, bet nav kaut kādas konkrētas prasības attiecībā uz to, kas drīkst sagatavot šo te vektora datni. Tam nav jābūt obligāti būvprojekta izstrādātājam, arhitektam vai būvinžinierim vai certificētam mērniekam. Principā šo te vektora datni var sagatavot jebkurš, kaut vai pats šīs tēkas īpašnieks, ja viņam ir šādas prasmes un programmatūra. Galvenās ir prasības, lai viņa ir attiecīgajā formātā un šī datne atbilst faktiskai situācijai apvidū. Jo, jebkurā gadījumā dienests brauks apvidū, pārbaudīs, vai tiešām tas tā ir, veiks šos te kontrolmērījumus un tad skatīsies, vai var šo te datni izmantot un līdz ar to piemērot samaksas atlaides vai nē, vai tomēr tur ir kaut kādas izmaiņas. Tāpat arī šis te plāns var būt un var nebūt sagatavots būvniecības kadastrālās uzmērīšanas noteikumos noteiktajā specifikācijā. Nu, tālāk es arī pastāstīšu, kāda ir tā specifikācija, respektīvi viņš var arī būt šis te būvprojekts, jā, kas ir sagatavots AutoCADā, ArchiCADā vai kaut kādā citā programmā un saglabāts, piemēram, DVG formātā. Arī šādi faili mums der, un mēs viņus varam izmantot. Un tad šos te plānus tātad dienestā pašam būs tā kā īpašniekam, ja pierosinātājam, ir jāiesniedz vai pašā sākumā, tā ka viņš jau noformē šo te pakalpojumu, vai arī viņam ir iespēja šos te plānus iesniegt līdz brīdim, kad dienests veic šīs te ēkas kadastrālo uzmērīšanu apvidū. Respektīvi, tad, kad mēs saņemam, teiksim, no PISA šo te pasūtījumu par BKU pakalpojumu izpildi, klientam tiek sūtīta šī te informatīvā vēstule ar paredzamo apsakošanas laiku, un šajā vēstulē arī ir norādīta informācija, ka viņam ir iespējas līdz šim te datumam iesniegt šo te vektora datni, lai nu, tā kā saņemtu arī atlaidi par būvniecības kadastrālās uzmērīšanas pakalpojumu. Tātad par pakalpojumu piemēro maksu 50% apmērā par ēkas katra apbūves laukuma kvadrātmetru vai telpas katra kopējās platības kvadrātmetru. Par pārējiem pakalpojumu ietvaros veiktajiem darbiem samaksu piemēro pilnā apmērā.
Tātad tikai par uzmērīšanas darbiem ir šī te atlaide. Par izbraukumu uz objektu, par ēkas reģistrāciju, kadastra informācijas sistēmā un par BKU lietas sagatavošanu, nu, protams, ir pilnā samaksa. Ja Valsts dienas apvidū konstatēs, ka iesniegtajā vektora datnē norādītā informācija neatbilst situācijai apvidū, tad, protams, dienests veiks kadastrālo uzmērīšanu pilnā apjomā un piemēros maksu par pakalpojumā ietvertajiem darbiem pilnā apjomā. Kur klients var saņemt informāciju par šādu iespēju? Tātad dienesta tīmekļa vietnē un portālā Latvija ir LV pie pakalpojuma apraksta ēkas tāpu grupas kadastrālā uzmērīšana ar datu reģistrāciju vai aktualizāciju kadastrā ar apsekošanu apvidū. Un papildus, kā jau minēju, arī sūtot uz e-adresi vai e-pastu, dienests arī saziņā ar klientu norāda, ka šāda opcija viņam ir iespējama līdz būvas apsekošanai apvidū. Vēl papildus par šo samaksu, ja, kāpēc ir izdevīgi iesniegt šīs te vektora datnes, protams, ir šī te samaksa, ko piemēro 50% apmērā par katra ēkas apbūves laukuma kvadrātmetru un par katras telpas, katra kopējā platības kvadrātmetru. Ja šī te datne nav BKU specifikācijā, respektīvi, nu, ir šis te, teiksim, būvprojekts, tad papildus dienas piemēro samaksu par digitālo datu apstrādi, lai pārveidotu šīs te būvprojekta stāvplānus mūsu specifikācijā. Nu, privātmāju gadījumā tas nav dārgi, teiksim, kaut kādas tās ir kaut kādas divas stundas, ja, kas mums mūsu laiks aptuveni 70 eiro, bet, protams, jo lielāka ēka, jo lielāks darba apjoms ir mūsu speciālistiem, lai pārveidotu būvprojekta datni mūsu specifikācijā, ja, ja tiešām viņa atbilst faktiskai situācijai apvidu, tad arī šī te samaksa par vektora datu digitālo apstrādi ir lielāka. Un, ja iesniegta datne ar BKU specifikāciju, tad, protams, ir atlaida arī 50% apmērā par ēkas apbūves laukuma kvadrātmetru katru un telpas katra kopējā platības kvadrātmetru, bet nav šī te papildu samaksa par digitālo datu apstrādi. Lai vieglāk un uzskatāmāk saprastu, kādas tad ir šīs te samaksas atlaides, šeit ir piemērs ar 200 kvadrātmetru lielu privātu māju. Nu, tās ir tikai tādas aptuvenās izmaksas, jo, protams, katrā ēkā ir gan lielās telpas, mazās telpas un telpu skaits ir atšķirīgs. Nu, tātad aptuveni tās varētu būt BKU esošajā apjomā, kad dienests veic pilnu uzmērīšanu un pats sagatavos stāvplānus atbilstoši iegūtajai informācijai ir 764 eiro. Ja dienestā ir iesniegta šī te vektora datne, nu, šis te būvprojekts, stāvu plāns vektora datu formātā, tad tas varētu būt ap 597 eiro, bet ja ir iesniegta šī te vektora datne BKU specifikācijā, tad tas varētu uz privātumā 200 kvadrātmetru lielu būt 459 eiro. Un te ir redzama arī liela ēka ar 5000 kvadrātmetru, tātad liela daudzdzīvokļu ēka, teiksim, kaut kāda Bonava tipa ēka, tad tur gan šī te atšķirība ir ļoti, ļoti būtiska, gan arī uz pusi, ja, tātad mēs redzam, ir 15000 esošajā apjomā un ar šīm te vektora datnēm var pat sasniegt, jā, 7679, nu, tie ir aptuvenie, protams, aptuvenā summa, ja, tātad, jo lielāka ēka, jo lielāka atlaide cenas ziņā klientam ir, jā.
Tas ir tāpēc arī, ka šis te apjoms, ko mēs uzmēram, tātad pie lielas ēkas, protams, ir lielāks, pie mazas ēkas ir mazāks, un ir šīs te nemainīgās opcijas, gan ēkas reģistrācija, kadastrā, gan lietas sagatavošana, gan izbraukums. Prasības iesniedzamajam vektordatnē. Tātad kādai ir jābūt šai te vektordatnē, lai mēs uzskatītu, ka tas tiešām atbilst šim te vienkāršotajam procesam, mēs šādu vektordatni varam izmantot, lai sagatavotu stāvplānus un dienestam pašam nav jāgatavo savi stāvplāni, jo var izmantot iesniegtos stāvplānus. Tātad pirmais ir jābūt elektroniski parakstītai datnē DGN vai DVG datņu formātā. Tā ir tātad obligātā prasība. Protams, jau minēju, ka dokumenta autors var arī būt jebkura persona, nav kaut kādas izvirzītas specifiskas prasības attiecībā uz viņu. Mērogs ir viens pret viens, tātad mēs stāvplānu sagatavojam 1:100 mērogā, nu, respektīvi mērogs 1:1 ir tādā izpratnē, ja mēs ar mērīku paņemam konkrētās sienas līnijas garumu, teiksim, izmērot, viņš ir 4:50, tad nevarētu būt, kad stāvplānā ir norādīts, ka viņa izmērs ir 4:55, ja? Nu, teiksim, viņam ir jābūt tāds, kāds tur izmērs ir šajā stāvplānā, tāds arī realitātē viņam ir jābūt uzrasētam. Ēkas stāvplāns vai telpu grupas plāns, viņam ir jāatbilst izbūvētajai situācijai apvidū. Tad mēs veicam šos te kontrolmērījumus un arī pārliecināmies, vai ēkasā būs laukuma un iekšsienu raksturojušie izmēri atbilst spēkā esošo būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumus noteiktiem precizitātes rādītājiem. Šiem te mēri var atšķirties līdz 8 metriem. Mums ir tā kā 2 centimetri būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumos noteiktā precizitāte, bet mēriem virs 8 metriem plus 0,25%. Un, protams, arī šajos stāvplānos ēkas ārtelpām, ārējām kāpnēm un citiem elementiem, kas ietekmē ēkas kopējā platību vai ābūves laukumu, ir jāatbilst faktiskai situācijai apvidu. Nu, nevarētu būt tāda situācija, mums tiek iesniegts šis te stāvplāns ēkas, kurā nav ārtelpu, bet realitāte aizējot apvidu, mēs redzam, ka tur ir uzbūvēta nojume, terase, ārējās kāpnes, ir kaut kādas kolonnas, nu, kas nav šajā stāvplānā. Nu, tad tas nav tas vienkāršotais process, un šādu datu mēs nevaram izmantot, jo mums pašiem ir jāuzmēra, jāveic mērījumi un tā tālāk. Tā, telpu plānojumam arī ir jāatbilst situācija apvidū. Tātad tāds, kāds viņš ir šajā stāvplānā, tādam arī viņam ir jābūt. Ja ir kaut kādi telpās izvirzījumi sienām, tad tiem arī jāatspoguļojas šajā stāvplānā. Logu, durvju, aiļu un citu elementu izvietojums, skaits, atrašanās vieta un izmēram arī ir jāatbilst tā situācijai apvidū. Nu, protams, šeit mēs tik strikti nepieejam uz tiem 2 centimetriem, jo ļoti labi saprotam būvprojektā, teiksim, logu aila ir 1:50, bet realitātē ir šī te no iekšpuses un no ārpuses apdara iekšpusē reģipsis vai apmetums, no ārpuses ir šis te siltinājums lēns, un, protams, šī tā aila jau samazinās, viņa jau vairs nav 1:50, bet, nu, piemēram, 1:45, ja, un tad mēs tā kā saprotam, ka tas ir, nu, tā nav tā izmaiņa, ja mums galvenais ir saprast, jā, vai tas logs tur tiešām ir, vai viņš nav būtiski palielinājies, vai vispār neeksistē un neatbilst norādītajam stāvplānā. Tad attāluma norāde par augstumu atzīmi 1:60. Tas mums ir būtiski no tāda aspekta, jo mēs telpas platību rēķinam tikai no 1:60 atzīmes, tātad tā platība, kas ir zem 1:60, netiek ieskaitīta kopējā ēkas telpas platībā. Nu, norāde par telpas skrīdes augstumu. Augstuma izmaiņām. Vienkāršotais būvniecības kadastrālās uzmērīšanas process nav datu reģistrācijas dokumentu pamata.
bet gan būvju katastrālā uzmērīšana ar apsekošanu apvidū, kurā valsts zemes dienests pārbaude, vai datne atbilst apvidum, veicot šos te kontrolmērījumus. Atbilstības gadījumā VZD sagatavo abos plānu un stāvplānu, izmantojot iesniegto datni. Respektīvi, mums pašiem nav jāzīmē, ja mēs izmantojam šīs te datnes, pārliecinājāmies, ka viņas atbilst, un tāpēc arī varam piešķirt šo te atlaidi par samaksu BK pakalpojumu. Un valsts zemes dienests atbild par sagatavotā plāna atbilstību apvidumu. Mēs sagatavojam šajā procesā kadastrālās uzmērīšanas lietu, izsniedzam šos te stāvplānus, un mēs esam atbildīgi tas, ko mēs esam sagatavojuši un tur attēloši, tam ir jāatbilst faktiskai situācijai apvidumu. Kad mēs veicam pilno būvniecības kadastrālo uzmērīšanu, ja apvidū konstatē, ka datnē norādītie ēkas ārsienu izmēri neatbilst situācija apvidū, ja mēs konstatējam ārtelpu vai elementus, kas nav norādīti iesniegtajā datnē, un kā arī, ja konstatējam šo te uzmērīto telpu izmēru atkāpes no datnē norādītajiem telpu izmēriem vairāk par būvju kadastrālās uzmērīšanas noteikumos noteiktajiem precizitātes rādītājiem, par kuru jau es minēju iepriekš. Tāpat arī pilno kadastrālo uzmērīšanu mēs veicām pie telpu, ja telpā ir izbūvēta neatbilstoša datnē attēlotajiem plānojumam, vai arī ja mēs konstatējam, ka datnē apvidū, teiksim, ir logi durvis ailes, bet datnē to nav, vai ir kaut kādi izvirzījumi sienās, kolonnas, vai to izmēri vai atrašanās vietas atšķiras no datnes. Vai arī konstatējam, ka datnē šie te elementi, logi durvis kolonnas kaut kas tāds ir, bet apvidū viņi nav izbūvēti. Ko tad attēlo tā vektordatnē? Vektordatnē attēlo ēkas ārsienu un to izvirzīto daļu garumus pa ēkas ārējo perimetru pirmā virzemes stāva līmenī. Uz kolonnām izvietotas ēkas vai tās daļas garumus attēlumus pa ēkas perimetru starp kolonu ārējām malām vai to veidotajām pieskarēm. Caurbrauktuves projekciju, ko veido virs tās esošās ēkas daļa. Un ārtelpu sienas vai to norobežojušās konstrukcijas. Ēkas augstums nav jānorāda, tā nav tāda obligāta prasība, to mēs paši uzmēram apvidū. Telpu attēlošanas stāv plānu vektordatnē. Tad norāda telpas katras sienas iekšējās malas garumus starp sienu virsmām grīdas līmenī, izņemot stacionāri izbūvētas sienas un tām līdzīgās konstrukcijas, kura augstums ir mazāks par 1,60 m. Pārvietojumā starp sienas sienu skāpjus, iebūvēto skāpju, dušu un tolišu kabīnu norobežojumus, kabeļu, penāļu, dekoratīvo elementu un nemūrēto silda elementu kontūras. Protams, tā jau nav tāda kļūda, ka mēs uzreiz, ja būs kaut kā tolišu kabīnu norobežojumi norādīti, ja mēs tāpat ejam apvidū un redzam, tas priekš mūsu stāvplāna sagatavošanas nav nepieciešams šāda informācija. Mēs vienkārši atzīmējam, ka tas nav stacionārais un šādu informāciju savā stāvplānā neattēlosim. Ja? Vienkārši tas ir informatīvai zināšanai, ka šādas lietas mēs neattēlojam. Ja? Bet ja viņas būs, tas nav iemesls, lai mēs atteiktu šo te vienkāršoto procesu. Ja? Telpu raksturojušos augstumus mazāko un lielāko stāvplānā nav obligāta prasība norādīt. Telpu raksturojušos izmērus mēs iegūstam apvidū. Tā. Tad vēl arī mēs stāvplānā būtu nepieciešams, lai mēs varētu sagatavot mūsu kadastrālās uzmērīšanas stāvplānu logu un durju ailes. Aļu atrašanās vietas telpu sienās robežu telpā, kuras telpas augstums ir 1,60 m, stacionāro krāšņu, kamīnu, sildmūru, pavārdu, kolonnu, kontūras, grīdas līmenī, liftu šahtu, eskalatoru, pandus un kāpņu laidu kontūras, kāpņu horizontālos izmērus.
iekštelpās iebūvēto balkonu, antresolu, iekšējo malu garumus līdz norobežojošo konstrukciju iekšējām virsmām, vai, ja nav izbūvētas vertikālās norobežojošās konstrukcijas, ārsienas karkasi līdz grīdas konstrukcijas malai. Vēl viena svarīga informācija, drīzāk tas ir jums tā kā informācija, ka BKU plānos Valsts zemes dienests kopš stājās spēkā būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumus 16. Neatēlo podus, vannas, dušas un citu sanitāro tehnisko aprīkojumu apzīmējumus. Nu, tas ir vairāk tieši tāda informācija. Protams, ja iesniegtajā vektora datnē ir šie te apzīmējumi, tas nekas slikts nav, protams. Mēs viņus sagatavot savu stāvplānu no iesniegtā būvprojekta izņemsim laukā, bet vienkārši varbūt lai zināšanai, lai arī kāds jūsu klients arī nebrīnās, kāpēc man taču tur tajā vietā bija pods vai vanna, bet šobrīd atverot būvkadastrālās uzmērīšanas lietu, šāda apzīmējuma vairs nav. Tas ir noteikts ar būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumiem. Kādreiz mēs attēlojām šos te aprīkojumus. Par krāsnīm un plītīm. Protams, ja viņi tur ir, mēs izvērtējam, vai mēs viņus tā kā attēlojam vai nē. Galvenais princips ir tā stacionāros kamīnus, krāsnes un plītis ir jāattēlo, jo viņas tiek rēķinātas laukā no kopējās platības. Un ja šāda kamīnas krāsna stacionārā nebūs attēlota vektora datnē, tad mums ir jāveic šī uzmērīšana pilnā apjomā šajā telpā un jāpiemēro samaksa. Bet ja vektora datnē būs piemēram norādīta jotulu krāsniņa granulu katls, kas ir nav stacionārā, tā ir principā iekārta, tad mēs vienkārši saprotam, ka šādu iekārtu mēs savā stāvplānā, Valsts zemes dienas stāvplānā neattēlosim un platības viņu neņemsim ārā. Ko tad Valsts zemes dienests dara vienkāršotajā BKU procesā? Nu, tad, protams, mēs braucam apvidū. Ja mums ir iesniegta šī te vektora datne, veicam šos te kontrolmērījumus un sagatavojam apbūves plānu un stāvplānu atbilstoši iesniegtajai vektora datnei. Ja, protams, viss atbilst faktiskai situācijai apvidū. Valsts zemes dienests arī aprēķina ēkas apjomu rādītājs, tad apbūves laukumu, telpu platību un būvtilpumu. Šos te būvis raksturojušos rādītājus aprēķinam mēs, tāpēc arī tas nekas, ja, teiksim, vektora datnē ir nepreizi norādīta platība, piemēram, nu, es nezinu, otrā stāvā ir šis te 1,60 m, tātad līnija, un platībā, teiksim, ir iekļauta visa arī tā daļa, kas ir zem 1,60 m. Mēs tad paši aizbraucām, konstatējam, mēs tomēr to nu, platību tā kā pārbaudam, pārliecamies un pārrēķinam. Nav tā, ka mēs no šī te iesniegtā būvprojekta platību uzreiz automātiski tā kā paši pārkopējam, ja, vai ierakstam, ja, mēs viņu aprēķinam. Izmantojot, protams, šos te datus, ko mēs iegūstam arī apvidū un arī no vektora datnes. Tad vēl Valsts zemes dienas apvidū nosaka ēkas konstruktīvu elementu materiālus, nolietojumu intervālu un labiekārtojumus, jeb tā sauktos piedarumus. Valsts zemes dienas arī apseko visu zemes vienību, konstatē kadastrā nereģistrētas ēkas un kadastrā reģistrētās, bet apvidū nesošās ēkas. Kā arī ēkas pārbūves, nu citu ēku pārbūves, teiksim, ja ir pasūtīta viena ēka, tad saskaņā ar būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumiem mēs apsekojam visu zemes vienību un arī paskatāmies, vai nav kaut kādas bijušas pārbūves, ja ir šīs te pārbūves, mēs arī šādu te informāciju attēlojam apbūves plānām, atbilstoši faktiskai situācijai apvidū. Tātad mēs uzmēram arī dienas cēkas un telpa augstumus un reģistrējam datus kadastra informācijas sistēmā. Un, protams, ja šī te datne atbilst faktiskai situācijai apvidū, mēs piemērojam samaksu 50% apmērā no centrāžu pozīcijām par telpu un abūs laukuma kadastrālo uzmērīšanu. Nu, un, ja, protams, ir iesniegts šis te būvprojekts,
nevis stāvplāns veikalu specifikācija, tad vēl ir šī te papildus maksa par datnes apstrādi atbilstoši veikalu noteikumos noteiktajai specifikācijai. Nu, te ir tikai tīri tāds schematisks piemērs, protams, tas būvprojekts, kas tur ir ievietots, ir bez izmēriem, bet, nu, protams, viņš būtu ar izmēriem, tas ir tikai tā informatīva. Tad mums ir iesniedz būvprojektu, un mēs viņu, protams, apstrādājam, izmantojot mūsu programmatūru savā specifikācijā, ja? Un sagatavojam mums nepieciešamos stāvplānus, visus liekos elementus, kas tā kā uz mums neattiecas, pat ja tur ir kaut kādas mēbeles, vienkārši izdzēšot no šīs te datnes. Par izmēriem. Kādi mums tad izmēri ir tie paši nepieciešamākie, lai mēs veiktu gan šos te kontrolmērījumus, gan arī sagatavotu mums nepieciešamo stāvplānu. Tātad izmēru stāvā un ārējām sienām un ārtelpām norāda tā, lai izmantojot tos būtu iespējams aprēķināt telpas platību un ēkas apbūves laukumu. Nu, respektīvi, šeit ir tātad izmērs ārējai terasei, gan vienam, gan otram izmēram ir jābūt, nu, ja gluži viena izmēra nav, tad gan manuāli mēs nevaram aprēķināt šo te platību, gan arī veicot kontrolmērījumus. Nu, vienīgais, ko mums tad vajadzētu pirms braukšanas pašiem ar mērrīku mērīt konkrēto līniju, bet, protams, tas prasa diezgan lielus laika resursus atkal katru līniju pārbaudīt no dienesta puses, ja? Tāpēc šiem te izmēriem vajadzētu būt, jā. Nu, es saku, ja tiešām kāds izmērs nebūs, nu, tas arī nav tik kritiski, protams, mēs viņu varam izgūt ar šo te mērrīku, jo mērogs ir 1:100, jā, bet tā šādi izmēri tā kā būtu nepieciešami. Un visus sienus izmērus var nenorādīt, ja, piemēram, pretējo sienu izmēri ir vienādi. Nu, protams, kā šeit, teiksim, garāžā viens sienas izmērs ir 6:55, tad otrs arī ir tieši tāds pats. Nu, protams, ka mums nav nepieciešams katrai sienai norādīt šādus izmērus. Mēs saprotam, ka viņas ir vienādas. Tā. Nu, un tad, teiksim, ja tas ir otrais stāvs, trešais stāvs vai kāds vēl augstākais stāvs, tad mēs arī norādam pirmā stāva vai iepriekšējā stāva kontūru, nu, lai schematiski saprastu, kur atrodas šis te ēkas fragments. Un pa pašu BKU specifikāciju. BKU specifikācija ir pieejama Valsts zemes dienesta mājaslapā. To var apskatīties un var izmantot. Šeit es izkopēju šo te fragmentu no BKU specifikācijas, kā viņu var izmantot. Te ir ļoti daudz dažādu apzīmējumu, kas īstenībā ne visi attiecas uz stāvu plānu sagatavošanu. Nu, piemēram, šeit uzmērīt ēka, te ir jāskatās plāni, kuros slāni var lietot. Nu, tas ir apbūves plāns, tas vispār neattiecas uz šo te procesu, tas ir tikai uz dienesta procesu. Šeit ir tātad visi, tas nozīmē arī stāvplāns, tātad stāvplānā šādi apzīmējumi tiek izmantot. Nu, te var redzēt, kāds mēs apzīmējums kā dienests izmantojam. Krāsnes, kamīni, plītis, logu aile ar apzīmējumu, logu aile bez aizpildījuma, tad logu aile virs vai zem 1,60 m, tad kāpnes, lifta šahtas, ailes un tā tālāk, ja. Nojumes jumta projekcija, šī te 1,60 m līnija un jumta loks. Te arī ir fragments, nu, no privāta mājas. Kāds izskatās mūsu stāvplāns, šis te paraudziņš arī ir pieejams mūsu mājaslapā, viņu var arī atvērt un apskatīties ar visiem mūsu slāņiem izmantojumiem. Nu, schematiski tātad mūsu plānā tad tārsienas tiek attālotas ar vienu slāni, iekšējās sienas ar citu slāni un šie te ārtelpu elementi arī ar citu slāni, kaut kā, nu, pēc krāsas viņi izskatās ļoti līdzīgi.
Nu, un tad arī šie te elementi, logi un durvis, protams, viņi atšķirās no būvprojektā attēlotajiem. Tad šie te logi ar tādu raustītu līniju, tie ir tie logi, kas ir virs vai zem 1,60 m, mēs viņus attēlojam nedaudz savādāk, ja, nekā parastus logus, bet, nu, protams, tā jau arī nav nekāda liela kļūda, ja, teiksim, viņš būs šajā vektora datnē iezīmēts ar parastā loga simboliņu, mēs apvidū tomēr konstatējam, ne, šis logs ir virs 1,60 m, un mēs vienkārši viņu, nu, pārliekam uz citu apzīmējumu, ja. Un te ir loks durvis ar tādu apzīmē, nu tās ir tās stikla durvis ar izeju uz terasi. Tā, un te ir otrā stāva fragments, nu te ir redzam tā 1,60 m līnija, pēc kuras mēs aprēķinam telpas kopējo platību. Te ir jumta logi, te ir terasa balkons, jā, ar margām, un šīta līnija ir tā kontūra. Nu jā, un te, teiksim, arī ir kaut kāda iznesuma telpa, ja tur ir diezgan maz vietas, lai visus apzīmējumus norādītu vienā konkrētā telpā. Tā, un saņemot arī šīs te vektora datnes, tātad mums diezgan daudz jau sāk parādīties, sākumā bija mazāk, un tagad jau šis pakalpojums parādās aizvien biežāk, kad klienti vēlas iesniegt šīs te vektora datnes. Un par kļūdām, ko mēs tā kā saskārāmies, kad ir iesniegtas šīs te vektora datnes BKU specifikācijā, ko esam konstatējuši, tad nesavienoti sienu stūri. Nu, šādas situācijas, jo, kāpēc mums tas ir arī būtiski, jo noliekot uz šīs te sienas mērīšanas rīkumu, sienai pavisam parādās cits garums, ja, jo te pazūd pāris centimetri. Ja. Nu, kaut kādi elementi arī nav ievietoti pašā sienā, bet kaut kur līdz pusītei, ja, un tad ir kaut kādas liekas līnijas vai dubultās līnijas, no kurām īsti, teiksim, mēs nevaram saprast, kura tad ir īsti tā siena šī vai šī. Ja. Tā, par šo procesu, kā ir šobrīd, es lielos vilcienos esmu tā kā izstāstījusi, bet es vēl gribēju arī pastāstīt par tām lietām, ko zemes dienas šobrīd plāno attiecībā uz BKU vienkāršoto kārtību. Šobrīd vektora datnei pēc būtības ir jāatbilst viens pret viens ar faktisko situāciju apvidū. Ja datne neatbilst faktiskai situācijai un kādā telpā ir konstatētas izmaiņas, valsts zemes dienas veic uzmērīšanu pilnā apjomā un samaksu piemēro pilnā apjomā. Tā tas notiek tā kā šobrīd. Praksē mēs saskārāmies ar vairākām situācijām, kad, teiksim, aizējot apvidū redzam, jā, nu, ir 100 telpas, ir šīs te, nezinu, 95 telpas, ir tiešām atbilst faktiskai situācija apvidū, bet, nu, 5 telpās ir kaut kādas tomēr izmaiņas. Kaut kādos izmaiņas šajos izmēros ir kaut kādi elementi parādījušies, iespējams, kāds loks tur ir jauns parādījies vai, jā, vai pazudis vai kāda kolona vai kaut kas tam līdzīgs. Un tad... Mēs šobrīd aktīvi strādājam pie pakalpojumu aprakstu papildināšanas šīta procesa apraksta, lai mēs arī jau tuvākajā laikā varētu paplašināt šīta pakalpojuma apjomu, paredzot, ka iespējams iesniegt arī datni, kas daļai atbilst faktiskai situācijā apvidū. Nu, ko tas nozīmē? Šādā gadījumā valsts zemes dienests veic ēkas apsekošanu un par telpām, kuras pilnībā atbilst faktiskai situācijai apvidū, piemēro maksu 50% apmērā par katru kopējas platības kvadrātmetru. Bet telpām, kurās ir konstatētas atšķirības no iesniegtās vektora datnes, 100% apmērā no maksas par vienu kvadrātmetru. Nu, respektīvi, ir šīs te 90 telpas, kas atbilst, visām ir 50% atlaida, ir 10 telpas, kurās ir konstatētas izmaiņas, un pat tām 10 telpām samaksa tomēr ir 100% apmērā. Nu, lai vismaz šādā veidā plašākam lokam būtu iespējams izmantot šo te pakalpojumu un šo te samaksas atlaidi.
Protams, ir šī viena nianse, ka tomēr lielākajai daļai no datnē norādītās informācijas ir jāatbilst faktiskai situācijai apvidū, lai šo procesu kvalificētu par BKU vienkāršotā kārtībā. Ja ir vairāk izmaiņu visai ēkai, nu, mēs veiksim šo pilno kadastrālo uzmērīšanu, piemērojot pilnu samaksu. Tas ir saistīts ar to, ka nu, mums tad ir no darba izpildes viedokļa vienkāršāk visu tad uzmērīt, nevis pārveidot šo te iesniegto vektoru datni un tad pārzīmēt šīs te telpas, teiksim, visas pašiem uzmērīt un vienu tikai pārveidot. Nu, tas ir daudz sarežģītāk nekā tad uzmērīt un uzzīmēt. Tātad. Bet jā, mēs paplašinām šī te pakalpojuma apjomu. Un vēl viena lieta, ko es arī gribēju izstāstīt, kas ir saistīts ar BKU procesu saistībā ar viena dzīvokļa dzīvojamām ēkām. Uzreiz saku, šobrīd šie tiek virzīti grozījumi būvkadastrālās uzmērīšanas noteikumos. Viņi šobrīd ir saskaņošanas procesā, viņi vēl nav spēkā, šī kārtība vēl nav spēkā, bet vienkārši es jums kā arhitektiem gribēju iepazīstināt ar šīm te izmaiņām, lai jūs esat informēti, ka šāda kārtība ir plānota un ka viena dzīvokļa dzīvojamām mājām būs opcija veikt būvkadastrālo uzmērīšanu bez ēkas apsekošanas apvidū. Tas, protams, klientam būs vēl lētāk un ātrāk, bet par detalizētāk te pastāstīšu īsumā par tām niansēm, kuri šie te gadījumi būs. Un kādiem dokumentiem tad vajadzēs būt, lai varētu piemērot šo procesu. Tātad šis te BKU vienkāršotais process attiecībā uz primātmājām būs tātad tikai jaunbūvēm, ēkām, kuras nav pieņemtas eksploatācijā, un tikai ar galveno lietošanas veidu 1110, tātad viena dzīvokļa dzīvojamās ēkas, ar vienu talpu grupu šai ēku kategorijai. Šai ēku kategorijai, tātad, ja būvniecības informācijas sistēmā būs būvprojekta izstrādātāja parakstīts faktiskai situācijai tā kā atbilstoši visas ēkas stāvplāns ar telpu eksplikāciju DGN vai DVG datņu formātā. Tātad, nu, teiksim tā, ja jau izstrādājot būvprojektu, būvprojekta izstrādātājs būvniecības informācijas sistēmā ievieto ne tikai stāvplānu PDF-ā, bet arī vektoru datņu formātā, un klients uzbūvē to atbilstoši faktiskai situācijai, tātad, nu, atbilstoši tā kā ir šajā būvprojektā, tad nekāda apsekošana netiek veikta. Mēs izmantojam šos te būvniecības informācijas sistēmā pieejamos datus un reģistrējam būvi. Vai arī, protams, ir šie izmaiņu būvprojekti, kuros jau arī būvprojekta autors ir veicis šīs te izmaiņas atbilstoši šai te faktiskai situācijai, vai arī gadījumi, kad ir šie saucamie legalizācijas gadījumi, kad ēka jau ir uzbūvēta un tagad šis te īpašnieks dodas pie būvprojekta izstrādātāja, lai šo te sakārtotu šos te būvprojektu un lai būvi varētu nodot eksploatācijā. Par būvprojektu izstrādātāju parakstītu datni tiek uzskatīts arī ar BIS sistēmu apstiprināta vai ar BIS sistēmu parakstīta datne. Tātad, bet vektoru datni varēs arī iesniegt Valsts dienestā ar elektronisku parakstu parakstītu. Ja, piemēram, BIS informācijas sistēmā šis te stāvplāns ir PDF-ā, un būvprojekta izstrādātājs nevēlas viņu ievietot BIS-ā, teiksim, viņš var arī iedot šo te vektoru datni parakstīt ar elektronisku parakstu būs īpašniekam, viņš viņu var iesniegt arī dienestā. Nu jā, tas tik tālu par šo te stāvplānu. Tad vēl obligāts prasība ir izpildmērījuma plāns arī DGN vai DVG datņu formātā, lai mēs viņu varam ērti izmantot, un ēkas fotoattēli, no kuriem būs iespējams redzēt ēku no visām fasādēm. Un ceturtais, tas, protams, ir tikai tādos gadījumos, ja ir kaut kas mainījies no sākotnējā būvprojekta, ierosinātāji parakstītu dokumentu ar informāciju par ēkas labiekārtojumiem, ja piederumiem
vai un konstruktīvu elementu materiāliem, ja šāda informācija nav pieejama vai atšķiras no būvniecības informācijas sistēmā norādītā. Būvniecības katastrālās uzmērīšanas procesā mums ir nepieciešams fiksēt gan būvniecības materiālus, gan arī šos te būvniecības labiekārtojumus. Un ir situācijas, nu, teiksim, sākotnējā būvprojektā bija paredzēts granulu katls apkuras veids. Būs īpašnieks būvdarbu procesā, izdomāja tomēr ievietot šo te siltumsūkni kā apkuras veidu. Nu, tad, lai šie te dati atbilstu tai faktiskai situācijai, mums kadastrā būtu aktuāli dati, tad viņš norāda šo te informāciju, ka viņam tomēr ir šis te apkuras veids siltumsūknis, nu, varbūt papildus vēl ir uzstādīts saules paneļi, kas arī nav šādas informācijas sākotnējā būvprojektā, bet ja nekas nemainas, visu šo te informāciju mēs iegūstam no šī te būvprojekta. Jā, viss būs pieejami visi minētie dokumenti, VZD veiks atsevišķo bekalu darbību, bez ēkas apsekošanas apvidū, kas ietver sabūves plānu un stāvu plānu sagatavošanu, izmantojot iesniegto vektoru dati un datu reģistrāciju kadastra informācijas sistēmā, būves iezīmēšanu kadastra kartē un BKU lietas sagatavošanu. Principā mēs šajā procesā sagatavosim BKU lietu, kas būs derīgā būves pieņemšanai eksploatācijā. Rezultātā tad kādi ieguvumi datu reģistrācija būs ārpus BKU rindas, tā notiks ātrākā laika periodā un, protams, būtiski samazināsies izmaksas klientam par BKU pakalpojumu. Nu, šeit ir piemērs ar 200 kvadrātmetru lielu privātmāju, tad BKU ir apsekošana apmēram, tas ir 770 eiro, bet šajā vienkāršotajā, kad mēs reģistrējam visu no dokumentu, 280, nu, tās arī ir aptuvenās izmaksas. Tātad, kādos gadījumos tad mēs šo te reģistrāciju veiksim vispār bez apsekošanas, kad stāsies spēkā šie te grozījumi BKU noteikumos, tad, ja būs visi šie te dokumenti un ja šajos dokumentos nebūs pretruna. Ja minētajos dokumentos mēs pamanīsim kaut kādu pretrunīgu informāciju, tātad, būvprojekta stāvplāns neatbildīs iesniegtajos fototēlos redzamajam informācijai. Nu, piemēram, sākotnējais būvprojekts, mēs saprotam, ir viena lieta, bet bieži vienkāršiem privātmāju būvis īpašniekiem gadās, būvdarbu rezultātā viņiem rodas dažādas domas, kā kaut ko uzlabot un pārveidot, un rezultātā tā ēka tomēr tur parādās kādi jauni logi durvis vai arī kaut kādas ārtelpas, kas nav bijušas sākotnējā būvprojektā, tad tomēr mēs skatāmies šos te fotoattēlus, tātad, nu, protams, ja mēs redzēsim būvprojektā vai šajā vektora datnē, nebija logu, bet realitātē tur jau ir parādījušies logi, tātad tas jau vairs nav šis te vienkāršotais process bez apsekošanas, ja? Mēs redzam šo te datu pretrunu. Tāpat arī mēs apskatīsimies arī, vai šis te stāv plānā norādītais ēkas apbūs laukums 2% robežās atbilst ar izpildu mērījumu plānā norādīto ēkas apbūs laukumu. Mums ir respektīvi, lai saprastu, nu, vai nav gluži tā, ka jau ēka tomēr ir palikusi lielāka nekā vispār ir sākotnējā būvprojektā, tur ir izbūvētas kaut kāda piebūve, kaut kādas jaunas ārtelpas, kas nebija paredzētas sākotnējā būvprojektā, radusies jauna nojume un tā tālāk. Ja mēs šādas pretrunas tomēr konstatēsim, tad ir divi varianti. Reģistrācija nekādā gadījumā nav atteikta, tas nav tā, ka cilvēks ir bez izējām, viņš nevar tagad reģistrēt būvi kadastrā. Tātad vainu pasūtītājs mums iesniegs precizēto vektoru datni un turpinās BKU procesu bez ēkas apsekošanas apvidū. Tātad sazināsies ar būvprojektu izstrādātāju, kaut ko var arī vai vektora datni, protams, precizēt tā autora uzraudzības kārtībā vai, nu, protams, tad tālāk būvprojekta autors izstrādātājs
izvērtēs konkrēto situāciju, vai arī otrs variants, kad valsts zemes dienests veiks būs kadastrāla uzmērīšana ar apsekošanu apvidū, ja šāda vektora datne netiks iesniegta. Un tālāk mēs fiksēsim faktisko situāciju, sagatavosim kadastrālās uzmērīšanas lietu, nu, un tad tālāk jau ir būvvaldes kompetencē, ko darīt ar šādu, nu, tā kā patvaļīgu uzbūvētu būvi, ja? Vai viņi izvērtēs, vai nevar pieņemt eksploatācijā, tad tas jau ir būvvaldes kompetencē. Tad par prezentāciju.